Sveiki, sveiki visiem 360 TV Dinamo Rīgas skatītājiem un paldies visiem, kuri ir atsaukušies mūsu nākamajai jaunajai, manuprāt, ļoti interesantai akcijai. Kļūsti par Dinamo dīleri. Ir aizvadīts oktobra mēneša spēles, un mēs esam noskaidrojuši mēneša beigās mūsu oktobra mēneša dīleri, un tā ir Agnese Stabulniece. Agnese, prieks! Un man ir patiesi prieks pasniegt tev pirmām kārtām certifikātu par to, ka tu esi kļūsi par mēneša dīleri. Vai bija grūti? Nē, es vienu tvītu tikai ietvītoju un visu. Un aizgāja viss. Vai šāda te akcija priekš līdzjutējiem dod papildus tādu motivāciju vai tādu spēles elementu, kurā var iesaistīties, paralēli atbalstot savu mīļāko komandu? Es domāju, ka jā. Vai tev izdevās pierunāt kādu no saviem draugiem, paziņām, kolēģiem, atnākt uz kādu no spēlēm? Jā, bet es domāju, tikai novembrī sākt aktīvi pierunāt. Vēl aktīvāk. Jā, no ko mēs aicinām arī jūs ļoti aktīvi piedalīties mūsu izaicinājumā un kļūt par novembra mēneša dīleri. Jums pretiniekos ir Agnese. Tu piedalīsies turpinājumā arī, ja? Jā. Cik plāno šo mēnesi nodīlerēt savu unikālo kodu? Nu, vismaz 100. Vismaz 100. Un tu pretendē vismaz uz 100 ielūgumiem uz decembra mēneša mājas spēlēm. Jā. Nu ko, mīļie skatītāji, mīļie līdzjutēji, šāda iespēja ir katram no jums. Savu unikālo kodu jūs varat sameklēt mājaslapā dinamoakcijas.lv. Saņemiet un liekot lietā savu izdomu ne tikai Twitterī, bet vienkārši varbūt arī braucot ar trolejbusu, autobusu vai vilcienu, daliet šo unikālo kodu un iesaistiet šajā spēlē aizvien vairāk mūsu līdzjutējus. Un tā, Agnes, mēs no sirds tevi apsveicam. Liels paldies par piedalīšanos. Lūk, arī neliela dāvana no Rīgas Dinamo. Un vēl viens jautājums. Kā mums ies novembrī? Uzvarēsim visus. Cik? Pārliecinoši uzvarēsim. Tātad, darbie draugi, esiet laipni aicināti mūsu jaunajā spēlē Dinamo dīleris.